Šis ir pieci. Un mums ir ciemiņš Toms Kreitsbergs vai Toms Crosshills. Labrīt, Tom! Labrīt! Tad, kad tu esi Latvijā, tu esi Toms Kreitsbergs, un tad, kad tu aizbrauc uz Ameriku, tad tu esi Tom Crosshill uzreiz automātiski? Jā, tā parasti notiek. Vai arī internetu vidē, no, ja es runāju angliski, tad es esmu Tom, ja es runāju latviski, tad es esmu Toms. Bet tā, kad tu pirmo reizi aizbrauc uz Ameriku, tad tu vēl nebija Tom Crosshill. Tas nā, ja tev jau bija tāda sajūta, ka viss tavā dzīvē mainīsies. Nē, tas izveidojās organiski, dabiski. Es šo pseidonīmu izvēlējos tādēļ, ka... Es runāju, ka diezgan loģisks tulkojums, ja tā padomā. Jā, nu, viņš tā diezgan tiešā nozīmē tulkots, bet notika tā, ka es strādāju investīciju bankā ar diezgan daudziem skeptiskiem kolēģiem, un tas vēl bija laikā, kad es nebiju sācis publicēties, tas ir man nebija īpaši veicies ar rakstīšanu, un bija tā, ka kolēģi sāk Googlā meklēt manu vārdu un skatīties, ko es tur daru, un ka es kaut ko tur pa fantastiku rakstu vai kā, un, nu, tad tur tajā vidē tur visādi tur jokošanās sākās un vēl neskas, un es izlēmu, ka labāk būs, ja viņi nezinās, ar ko es nadarbojos, tā kā es izvēlējos pseidonīmu un sāku rakstīt ar pseidonīmu. Cik gadu vecumā tu sāki vispār rakstīt? Es pieļauju, ka diezgan agri. Jā, tā kā daudz rakstnieku es jau rakstu no pašas bērnības, sākumā gribēju uzrakstīt otro daļu, teiksim, brāļiem lauva sirdīm un tam līdzīgām lietām, un tā kā tas jau bija ļoti sen. Skaidrs, vispirms tu rakstīji latviski, un droši vien tad, kad tev bija vajadzīgs to tekstu kādam parādīt angļu valodu, tu vienkārši ņēmi un tulkoji. Tā bija vai kā tas notika? Jo šobrīd noteikti tu raksti pataisi no angliski, vai ne? Gandrīz no paša sākuma es jau rakstīju angliski, gandrīz sākot no 11-12 gadu vecuma. Pirms tam es biju mēģinājis varbūt kaut ko īsti latviski uzrakstīt, bet nu, tā nopietni es sāku angliski. Kāpēc? Dabiski tā sanāca, jo tajā laikā viss, ko es lasīju, bija angliski. Es lasīju pamatā fantastiku un fantāziju, kas latviski bija ļoti maz pieejama. Un tā man tā valoda, angļu valoda automātiski aizgāja, un es arī viņā labāk jutos šajā žanrā, kuras latviski bija maz lasījis. Fantāzija vai fantastika? Mēs šorīt gandrīz vai sastrīdējāmies paši savā starpā. Tas taču nav viens un tas pats. Tie žanri atšķirās. Ir fantastikas žanrs un fantāzijas žanrs, vai tomēr tā ir viena un tā pati pasaule? Tie žanri atšķirās, bet ir arī daudz vietas, kur viņi pārklājās. Viņus nevar tā ar nāzi atdalīt, te ir viens, te ir otrs. Bet nu, tādās vispārīgos vilcienos cilvēki mēdz domāt, ja tur ir kosmos kuģi vai tehnoloģijas vai roboti, tā ir fantastika. Ja tur mums ir pūķi un citas lietas, jā, tad tā vairāk ir fantāzija. Bet ļoti daudz moderni darbi, protams... Ir tie, kas miksē to visu. Zvaigžņu kari. Tā ir fantāzija vai fantastika? Viņi mēdz saukt par science fantasy, par zinātnisko fantāziju, jo, nu, tur nekas īpaši zinātniski pamatots nav, bet no otras puses tas ir viss it kā uz tehnoloģiju balstīts. Mm-hmm. Wall Street's Vilka filma ir viena no tavām darba vietām sauktualizējusi. Mm-hmm. Tu esi pats bijis Wall Street'ā. Kā tu tur nonāci? Es mācījos visu laiku fiziku. Mm-hmm. Vienā brīdī es konstatēju, ka fizika tas nebija gluži priekš manis. Bet kaut kā vajadzēja naudu nopelnīt un parādus atmaksāt aizņēmumus. Tā kā es izlēmu laiks braukt kļūt bagātām uz Wall Street. Daudz gan bija izdomājuši, ka tā vajadzētu darīt, tāpēc viegli nebija, bet nu, kaut kā es tur nonācu. Par filmām gan jāsaka, ka Wall Street's Vilks neattēlo to, kā šodien vismaz izskatās Wall Street'ā. Bet bija pirms pāris gadiem tāda filma Margin Call vai latviski tulkoja Risku robeža, kas diezgan labi un precīzi attēlo to vidi. Vai, ja tev piedāvātu uzrakstīt scenāriju kādai filmai tu gribētu uzrakstīt scenāriju? Protams, uzrakstīt filmu ir daudz rakstnieku sapnis. Kodīgi sakot, man labāk patīk rakstīt romānus. Es esmu uzrakstījis jau vairākus, kā daži no viņiem, piemēram, pirmais arī Latvijā būs vai nu šī gada beigās vai nākamgada sākumā. Un man sapnis būtu, ka kāds labs režisors, teiksim, atrod manas romānas, no viņiem izveido filmu. Pašām man nav tāda steiga sajūta, ka gribētos veidot. Tātad tavs pirmais romāns latviski tiks tulkots un tiks izdots šī gada beigās, tu saki? Vai šī gada beigās vai nākamgada sākumā? Par mēs esam procesā. Ko mēs varēsim, par ko mums būs jālas? Kas tur notiek? Uzbūra aina mums. Šis romāns patiesībā nav fantastika, šis romāns ir par Wall Street tieši. Tas ir stāsts par latvieti, kurš nokļūst Wall Street'ā. Nevar būt. Jā, nu, tāds, viņš nav īstenībā autobiogrāfisks, lai gan, protams, daudz kas ņems no manas pieredzes. Un paralēli stāsts iet arī par šī latviešu vecmāmiņas gaitām Sibīrijā un visādām negaidītām paralēliem starp šiem diviem stāstiem. Skaidrs, tu šobrīd tikai raksti vai arī joprojām finanšu pasaulē ar kaut ko ņemies?
Lai pelnītu iztiku, es pasniedzu dažādas biznesa kursus, kas ir balstīti uz manu pieredzi Wall Streetā. Prezentācijas, biznesa sarunas, tādas lietas. Un to visu var apvienot arī ar radošo domu. Nu, parasti Latvijā mums ir tāds pieņēmums, ka rakstnieks saka, es ļoti gribētu vienkārši sēdēt, skatīties uz kalniem un rakstīt, bet johaidī man ir jāiet strādāt, nu, piemēram, reklāmas aģentūrā, tur rakstīt teksti, un tad beigās izrādās, ka tā reklāmas aģentūra paņem tik daudz laika, ka tev vairs nav laika uzrakstīt. Kā tu pats sevis, kā tu sabalansē to laiku, kas ir nepieciešams darbam un rakstīšanai? Man liekas, ir būtiski nestrādāt tādā jomā, kur tev visu laiku arī ir jārakst. Tad tiešām ir grūti, jo tu izsmelies radoši. Bet es domāju, var savietot lietas, kur, piemēram, es lasu lekcijas un tās rakstu, jo tās tomēr ir dažādas lietas. Tāpat tās es ļoti aktīvi nodarbojos ar Latīņām Rīgas dejām, bet tā ir fiziska lieta, kas ļauj man atpūsties, ļauj atbrīvoties, un tas nav konflikts ar rakstniecību. Reiz kāds dišs cilvēks man teica, ka tu esi, ka viņa prāt cilvēks ir tik interesants, cik daudz un dažādi ir viņa hobiji. Tātad tu man saki, ka ir svarīgi, lai šie hobiji būtu viens no otra pēc iespējas atšķirīgāki. Es nezinu, vai es precīzi tā teiktu, bet ko es teiktu, ka vajadzētu uzmanīties, lai hobija nekonfliktē ar tavu pamatdarbu, jo tas tad tev atņem enerģiju pamatdarbam. Tad es domāju, ka rakstniekam ļoti svarīgi, lai būtu daudz dažādas intereses, daudz dažādu hobiju, no kā varētu smelties iedvesmu. Tu klausies mūziku tad, kad tu raksti? Dažreiz jā, dažreiz nē. Mūzika ar vārdiem ir grūti klausīties, jo tas traucē tev, man piemēram, galvā skan varoņu balsis, un tad tas konfliktē ar tiem vārdiem, bet klasisko mūziku bieži ir vieglāk klausīties. Skaidrs. Kas ir tavi iecienītākie komponisti, iecienītākie darbi, ko tu parasti uzliec savu fonu? Ļoti, ļoti plašs spektrs. Man gan vairāk patīk tāda romantiskā, grandiozā mūzika, visādi Rahmāņinov, Chopēni un tā tālāk. Nu, pat līdz tādiem jau modernākiem romantikas un modernās mūzikas jau sajaukumam kā Ščedrinam. Mhm. Tu biji vienā ļoti interesantā pasākumā, ko sauc Writing Program Fall Residency. Tas bija pagājušā gada beigās, ja nemaldos, rudenī, Writing Fall. Bet pastāst par to, tas bija Amerikā. Kas tas īsti ir un kāpēc tas ir tik prestīži? Ja tā ir starptautiskā rakstniecības programma, International Writing Program Iovas Universitātē. Tā ir programma, ko Iovas Universitāte, kas ir ASV slavenākais rakstnieku izglītības centrs, izveidoja kopā ar ASV valdību, un viņi uzaicina rakstniekus no visas pasaules, kas pavada vairākus mēnešus tur rakstot, lasot lekcijas, sadarbojoties savā starpā. Ļoti interesanti iespēja iepazīt rakstniekus no visas pasaules un apmainīties pieredzēju un iedvesmu. Mm-hmm. Un ko tu paņēmi tieši no šī kursa? Man palīdzēja, tas pat nebija tās kurs, vairāk mēs vairākus mēnešus dzīvojām kopā ar cilvēkiem no visas pasaules. Tas man tiešām pavēra nedaudz perspektīvu. Es biju dzīvojis ASV, biju dzīvojis Latvijā, bet par tādām vietām, par, teiksim, Indiju, Pakistānu, par dzirdēt, kā ikdienā rakstnieks strādā Ķīnā vai Hongkongā vai Japānā, dažādās valstīs, ar kādām problēmām viņi saskars, gan cenzūru, gan citām lietām, pavēra perspektīvu daudz plašāk nekā man viņa bija līdz tam. Kas ir visforšākā grāmata, ko tu pats esi pēdējā laikā lasījis? Ko tu varētu ieteikt mums izlasīt, jo mēs prasam, man bieži cilvēki prasa, ko tu ieteikti paklausīt, man jau nav laika klausīt, nu, kas ir tas labākais? Ko tu teikti, kas ir tas, kas ir obligāti jāizlasa no mūsdienu literatūras, no tā tavu spektru, ko tu apskati? Šis vienmēr ir ļoti smags jautājums, jo es tāpēc es viņu arī uzdod. Lasu ļoti daudz un man patīk ļoti daudz. Pēdējā laikā, kas man ir paticis, no fantastikas, tāds rakstnieks Richard K. Morgans raksta ļoti tumšu fantastiku un fantāziju. Un tad no lielajiem klasiķiem daudz gan būs lasījuši, bet es baudu un priecājos atkal par Gabrielu Garcia Marquez. Aha. Bieži vien par Skandināviju un par mūsu reģionu saka, ir izpētīts, ka šeit ir visvairāk desmetāla grupas visā pasaulē, jo ārā esot tumšs laiks un skaudri laika apstākļi. Ar fantāzijas vai fantastikas žanrā ir tas pats, vai šī reģiona autori īpaši izceļas ar tādām tumšām krāsām? Tu šodien vairākas reizes esi pieminējis to, ka tev patīk tāds depresīvs vai tāds, jā. Varbūt zināma noslēdz ir, es gan neteiktu, ka viņa ir pārāk izteikta.
Es zinu, ka skandināviem, piemēram, somiem pēdējā laikā ir tāds virziens kā Finnish weird, tāda dīvainie īpatnējie stāsti, varbūt netik ļoti tumši, kā nestandarta, ne hollywoodiskie stāsti. Vai tu skaties arī kādu seriālu? Es Game of Thrones fans? Man ļoti patīk grāmatas, uz kurām ir balstīts Game of Thrones. Seriālus arī paskatos kādreiz. Mhm. No seriāliem gan pēdējā laikā es vairāk izbaudu ne fantastikas seriālus, kā piemēram House of Cards, kas ir ļoti labs politiskais trillers. Skaidrs. Rītdien tu uzstājies Ted Riga pasākumā, kur nu, es tā nopratu, tā būtība tāda, ka tās 15 minūšu filmiņas, kuras mēs bieži esam skatījušies YouTube, bet vienkārši dabū vienā lielā pasākumā vienu aiz otru, un mēs redzēsim dažādas Latvijā svarīgas cilvēks no absolūti dažādām nozarēm. Ko tu pats darīsi, kas notiks tavās 15 minūtēs? Jā, tad rīt ir Tereks Rīga pasākums, kurš notiek Splendid Palace, sākot ar 9:00 un visas dienas garumā. Ļoti daudz interesanti cilvēki. Ko es pats runāšu, es stāstīšu par stāstiem, par to, kā stāsti var palīdzēt dzīvē, kā viņi man ir palīdzējuši dzīvē un kā viņi varbūt arī var palīdzēt citu cilvēku dzīvē un kā tas rakstnieka spējas var pielietot arī ikdienā. Būs daudz joku tavā runā? Un vai tu runās angliski? Es runāšu angliski, okay. Un lielākoties no runātājiem runās angliski. Aha. Jokus kā tādus, vispār ir tā, ka publiski uzstājoties, es jokus nevienam neiesaku lietot, jo, ja tu izmanto joku, ir tikai divas iespējas. Vien cilvēks smējās un nebaigu forši, un otra iespēja nesmējās, kaut vai vienreiz no 10, bet tā ir liela problēma. Bet, protams, humoru vajag, un es arī humoru cenšos izmantot, bet nu negluži anekdošu stilā. Skaidrs, arī viss pasākums ir šis interesants fakts pie Splendid Palace ārā. Viss pasākums varēs arī vērot visu dienu, vienkārši noejot garām un apsturēs, kas tad tur īsti notiek. Cikos ir tev uzstāšanās, lai mēs nenokavētu? Jeb uzstāšanās rīt ir sadalītas četrās sesijās, un es esmu pirmajā sesijā. Cikos precīzi tas būs, es nepateikšu. To uzstāšanās visas varēs vērot Latvijas.com interaktīvajā televīzijā, tiešraidē un internetā, un arī jātad ārpus Splendid Palace. Un, protams, vēl ir arī nopērkamas biļetes uz pasākumu caur biļešu servisu. Skaidrs. Es nezinu, cik tu sako līdzi, tiešām nav nejausma, cik tu sako līdzi tam kas noteikti šeit Latvijā, un vai varam, tu zini, kas ir Rēderkungs, ko viņš dar Latvijas televīzijā. Mums ir slavens žurnālists, viņa vārds bija Gundars. Gundars, es gandrīz pateiktu Gundars. Gundars Rēders, viņš ir slavens žurnālists, viņam nesen bija tāda episka saruna ar Repšas kungu kārtējo reizi, un viņš uzdeva Repšiem jautājumu, kur es tev nevaru, ja pie manis ir atnācis ciemos uz raidījumu es joprojām īsti nezinu, kā teikt, fantastikas vai fantāzijas autors, es nevaru to neuzdot tev. Jautājums bija, ko viņš prasīja, Repš gan apvainojās, bet es ceru, ka tu pieies tai lietai daudz pozitīvā. Proti, jautājums, vai tur ārā kāds ir? Tas ir tieši Rēder, tieši runājot Rēder vārkā. Interesanti. Es nezinu, būtu interesantāk, ja būtu, tāpēc vieglāk, patīkamāk bieži pieņemt rakstot, ka kāds ir, un tad pafantazēt, kā tas būtu, ja būtu. Bet es domāju, viena tāda lieta, mēs fantastikas rakstnieki cenšamies, vismaz lielākā tiesa, nemaz neizlikties, ka mēs zinām vairāk kā citi. Mēs vienkārši izspēlējam dažādas spekulācijas, kā būtu, ja būtu, un kas notiktu, ja notiktu. Skaidrs. 8:53 minūtes, Toms Kreitsbergs, Tom Crosshill šorīt ciemos brokastīs. Liels paldies, ka atnāci, un lai tev veicas, un lai rīt forši uzstāšanās TEDx Rīga. Paldies. Čau. 5 LV.